jau 16 gadus dzīvo Kalniņu ģimene. Ģimenes tēvs Lauris ir iepriekš sodīts un jau 10 mēnešus ir policijas uzraudzībā. Visa tā situācija bija ļoti pārspīlēta. Es strādāju darbnīcā, tiepeši uzzināju, ka man atlaiž no darba. Sadusmojos klubu virsū priekšniekam. Es ļoti nožēloju. Tagad 10 mēnešu nosacītais. Lauris nestrādā un ģimene pārtiek no pabalstiem. Māte Žanna pirms dažiem mēnešiem guva muguras traumu un pašlaik nestrādā. Papildus visam ģimenei ir īres parāds pār 2 mēnešiem. Kā lai mēs maksājam īri, ja mums nav naudas? Ja viņi tūlīt pat nesamaksās, es viņus izlikšu, jo vienmēr viņi bijuši skaļi, netīrīgi. Pēdējo mēnešu laikā no kaimiņu paskastītēm sākušas zust kredītkartes un vēstules ar pinkodiem. Kopējā pazudusi summa no kaimiņu kontiem ir vairāki tūkstoši eiro. Man nozag 500 eiro. Es esmu šokā. Kāds manā vārdā izņēmis no bankas man uz 3000 eiro? Nama iemītnieki domā, ka vainīgais ir Lauris Kalniņš. Kurš gan to cits varēja izdarīt? Tiem Kalniņiem naudas nav. Un nauda ir vajadzīga. Protams, es pierādīt to nevaru. Bet es iešu uz policiju un pateikšu, ka Lauris ir vainīgs. Kāds kaimiņš kārtņu telpā salīmējis brīdinājuma ziņojumus par zagli. Plakātos ir Laura foto. Sūdzība. Es neesmu nekāds zaglis. Tagad man pat bērni neusticās. Ir pagājušas 2 dienas, kopš Kalniņi uzzināja, ka aizdomas krīt uz ģimenes tēvu Lauri. Ja vien es zinātu, kurš tas ir, viņš galīgi nav man līdzīgs. Kurš idiots to izskāra? Bet tev taču ir tāda cepura un jaka, vai ne? Ko tu ar to gribi teikt? Gribi teikt, ka es esmu vainīgs? Tā man vēlreiz. Ģimene ir ļoti uztraukta. Viņiem bail, ka tēvs varētu nonākt cietumā. Bet zini ko, tēt? Tu esi viņam līdzīgs. Tev arī līdzīgs. Vai zini, man ģimene nostājas pret mani, kam pat bērni man vairs netic. Lauri, vai tiešām tu neesi to Tu darījis? esi stulba vai kā? Bet, tēt, tu pats dari šādas lietas un pēc tam domā, kāpēc tev neviens netic. Man paša ģimene man vairs netic. Iešu parunāt ar to dakteru, kurš to arī droši vien ir izskārs. Tu vari neuztraukties, viņš nav mājās, es redzēju, kā viņš aizbrauc. Tā varbūt tu pasaki, kad viņš atgriezīsies. Nedaudz vēlāk Lauris satiek kaimiņu, ārstu Juri Miesīti, un sākas izskaidrošanās. Dakter kungs. Kalniņ, kā jūs man esat apnicis? Ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Beidziet izvairīties, es zinu. Smird, visa mājās smird. Mēs jau šo smaku pazīstam. Jūs to izkārāt, vai ne? Manus bērnus vaino par zagļiem, un jūs te izlokaties. Ja jau tāds informācijas jums stāst, tad varbūt arī taisnība tā ir daļēji, Es ļoti labi zinu, ka jūs pats neesat tīrs likuma priekšā. Klusāk, šī mājā dzīvo arī citi iedzīvotāji. Vai jūs, Kalniņkungs, esat parādā īres maksu pa 2 mēnešiem, kas tagad būs? Nomaksās ar manu kredītkarti. Ar jūsu ģimeni tikai problēmas, netīrība, troksts, un kad šitas tāds ir, un tagad vēl zogat? Jums nav nekāda pierādījuma. 2 dienu laikā, lai tiktu samaksāt īres maksa, ja ne es jūs izlikšu. Būs jums īres maksa un viss. Būs jums gan nauda, gan viss. Es jūs novērošu un neļaušu vairs zakt. Ja godīgi, es gribētu, lai viņi nevarētu samaksāt to īres maksu, es varētu iesūdzēt viņus tiesā un izlikt. Jo viņi tikai pazemina mājas vērtību. Tā es uztaisītu remonti, normāli cenu izīrēt to dzīvokli. Es neko neesmu nodarījis. Es domāju, ka viņi visi to dara, lai dabūtu mūs ārā no mājas. Man nav grūti noticēt, ka viņi zaga tās kartes. Sēž caurām dienām mājās. Nav jau grūti noticēt tādai lietai. Juris Miezītis pats nav tīrs.
Viņš jau kādu laiku ir policijas redzeslokā. Arī bērni cieš no kaimiņu aizspriedumiem. Ej, jūs tur netīrie draņķi! Vai es vāksties ārā no šitā pagalma? Ja ne, es pasaukšu policiju, un jūs varat iet kopā ar tēvu. Jā, nenormāli. Ak, jūs krimināli! Galīgi to! Trakā, ejam prom! Viņi vienkārši grib mūs izmest tāpēc, ka viņiem riebis bērni. Ja tas tā turpināsies, es vairs negribu tu dzīvot. Ir laiks viņus izmest. Viņi tikai piesārņo, trokšņo un vēl tagad zog. Kas ar tādiem gribēs sadzīvot? Tajā pašā vakarā Žanna un Lauri sagaida vēl viens trieciens. Viņiem atslēdz elektrību. Labdien! Jūs būtu Lauris Kalniņš. Tas esmu Es esmu no Latvenergo un man jāatslēdz ir elektrība, jo jums ir parāds. Un cik liels parāds? 320 eiro. Nu, jums ir jāatslēdz elektrība, jo ir parāds. Par lūdzu? Parāds. Jums brīdinājums tika pagājušā nedēļa atsūtīts. Mums nav naudas. Nu, tad man ir vajadzīgas šī te elektrības sadalas skapja atslēgas un pagraba. Atslēga un... Kur kā nelaime, kā viņš klāt. Kalniņ, jums atkal problēmas? Acīm redzot, jūs ne tikai man esat parādā. Jūs būtu namsaimnieks? Jā, bet kas par lietu? Nu, man vajadzīgs šī te skapja un pagraba atslēgas. Bet lūdzu. Esmu Latvenergo darbinieks un mans pienākums ir atslēgt elektrību parādniekiem. Ja viņi samaksā, ir elektrība. Nav naudas, nav elektrības. Protams, ka viņi nevar samaksāt elektroenerģijas pakalpojumus. Protams, kad es ielaidu Latvenergo darbinieku pagrabā. Namsaimnieks Grobi palīdz elektriķim atslēgt elektrību. Pēc dažām minūtēm ģimene paliek tumsā. Žanna un Lauris ir izmisumā. Arī bērni ir šokēti par notikušo. Elektrība pazuda. Dēļ? Elektrība pazuda. Jā, elektrība pazuda. Kāpēc? Ir tumšs. Tāpēc, ka elektrību atslēdza mums. Nu, protams, nekas nebūtu noticis, ja visi būtu samaksājuši par elektrību. Man pietiek, es pārvācos pie Omas. Jāni, kā ar tevi? Es arī. Man pietiek. Es nevaru vairs to izturēt. Varbūt, lai viņš šovakar paliek pie Omas, un tad jau Nekas jau cits neatliek. izdomās. Ko lai es daru bez elektrības un televizora? Bez elektrības es vispār neko nevaru pasākt. Tie parādi man tomēr ir jāsamaksā, savādāk ar mums ir cauri. Bet darbu atrast man būs ļoti grūti. Jo tālāk, jo trakāk. No sākuma saka, ka tētis zog no paskastēm, un tagad mums nav gaismas. Man vienreiz pietiek. Paldies Dievam, ka mums ir Ome. Varbūt mēs pat varētu pie viņas pārvākties. Kad 62 gadus vecā atraitne atver durvis, viņa ir pārsteigta par savu mazbērnu vēlo apciemojumu. Vai, mīļie mani! Un visi trīs uzreiz! Parasti jūs tu vienam nākat pie manis. Vai kaut kas noticis, ka jūs visi trīs uzreiz? Garš stāsts. Nu, ejiet istabā, bērni. Man jau prieks jūs redzēt pa vienam vai kopā. Kas tad īsti noticis? Nu, mūsu mājā dzīvot nevar. Viss ir bļaustās, elektrība atslēgta. Jā. Nu, par to elektrību tu neuztraucies. To elektrību es jums samaksāšu, būs jums gaisma. Bet bērniem jau pēc būtības jādzīvo ir pie vecākiem. Es tā saprotu, jūs ar Somām, te jūs visi gribiet tā kā palikt pie manis, bet jūs redziet, ka te maz vietiņas. Jā, bet mēs jau gribētu te palikt, jo mājās ir tā kliekšana un tā, bet mammai bija tā problēma un tad negribās tur. Tu gribi ar mammu auklēties, tad ej pie viņas. Es palikšu šeit. Nē, nu šonakt jūs noteikti paliksiet uz nakti, es jūs ārā nekādā gadījumā nedzīšu. Es tad iešu uztaisīšu kaut ko paēst drusciņu, ja? Laikam esat izbadējušies, labi? Tas būtu lieliski. Taču Diānai ir vēl viena problēma. Vecmāmiņa, man ir problēma. Man vajag jaunu dīvānu. Kas tad vecajam notika? Man būs tik vecs nebija. Nu, kā mamma kāpa virsū, tā salauza. Reiz parāva līdz arī puķu podu, vāzi un riteni. Nē, nu ritenim jau viss kārtībā, bet tas dīvāns čupā. Un tagad es nedēļām ilgi guļu uz matrača.
Bet mamma un tēvs neko nevar darīt, jo viņiem naudas nav. Ak, šausmas, kā jums tur klājās. Nu, ko lai dara? Nu, būs kaut kādā veidā jāpadomā, nu neļaušu taču es tev gulēt uz griedas ilgi. Ja tas tā turpināsies, man būs jādomā, kā tikt pie lielāka dzīvokļa, lai es bērnus var paņemt pie sevis. Kā viņiem tur klājās, es domāju, šausmas, ja Diānai nedēļām ilgi jāguļ uz madrača. Ja viņai bērnam nav dīvana, viņiem atslēgta elektrība, nu šausmas, kā viņiem tur klājās. Katru reizi, kad es mammai prasu par dīvānu, viņa saka, ka mums jātaupa nauda, bet kokteilīšiem viņai vienmēr nauda atrodas. Kā man tas viss ir apnicis. Mājās tāds bardaks. Būtu labi padzīvot pie omas. Ja viņas ir tik mierīgi, neviens nebļaustās. Gadīgā Diāna grib uzlabot attiecības ar namsaimnieku, tāpēc nākamajā dienā tīra kāpņu telpu. Stulbi, ka mammai ir tā problēma ar muguru, jo tas viņai ir attaisnojums, lai neko nedarītu. Bet, ja mēs te gribam palikt, mums ir jādara viss. Šo mazā, tu te dzīvo? Jā. Ričardu Kroni pazīst? Jā. Var viņam atdot? Labi. No pasta? Jā. No kurienes viņam nauda? Ričard, tev sūtījums. Paldies. No kurienes tev nauda? Tā nav tava darīšana. Bet tu kādā loterijā vinēji vai kā? Jo tu jau tik daudz nepelni pa vakariem, lai varētu kaut ko tādu. Varbūt tu zagi tās kārtas no paskastītēm un izlīmēji plakātus par manu tēti? Pievalda mutas sīkās, gan jau, ka tavs tēti uz tevi nolīga, lai tu varētu citu cilvēku mantas nozagt. Beidz, tu labi zini, ka es tādu neesmu. Viņam ir paveicies, ka visi ir uz mums uzēdušies, jo viņš pats ir stipri aizdomīgāks par mums. Nebūtu brīnums, ja viņš būtu tas, kurš tās kārtas zaga. Uzmanīgi, tik neuzaties uz kājām, viņš izmaks. Pēc dažām dienām Diāna var priecāties. Omīte Margarita nopirkusi meitenei jaunu izvelkamo dīvānu. Paldies, vecmāmiņa, ka tu man nopirki to. Mani, kā es varēju tev ļaut gulēt tik ilgi uz grīdas uz matrača? Es skatos, jums tā laba naudiet. Jūs jaunu dīvānu esat nopirkuši tagad. Un kā būs ar īru un elektrību, kas maksās ko? Pirmkārt, tā nav jūsu darīšana, un otrkārt ir bezkaunīgi bāzt savu degunu visur, kur nevajag. Un, ja jums to tik ļoti vajag zināt, tad to man nopirka vecmāmiņa. Ah, tā, vecmāmiņa tagad, jā. Tagad es zinu, kur tā nauda palika, ka vecmāmiņa nopirka zagļi. Kāda te vispār kādam darīšana? Tagad tas ir skaidrs zināms. Tie ir viņi, kas zag tās kartas no paskastītēm ārā. Es uzreiz gāju pie policijas un teicu, bet policija neko nedara. Kāpēc viņi neko nedara? Vai man viņu vietā jāstrādāja? Rika, tu jau varēji labāk samaksāt rēķinu no elektrības nekā pirkt to dīvānu. Jā, Žanna, beidz. To rēķinu es ar jums samaksāšu. Tikai vēl. Lauri, vai nevarētu savai mammai pateikt tagad, ka mums ir citas prioritātes? Žanna, klausies, beidz dīgt. Tu pati to dīvānu sačakarēji. Un tagad, kad citi mēģina labot tavas kļūdas, es nezinu, es nesaprotu, kāpēc es vispār tevi apprecēju. Es arī nezinu, kāpēc tevi apprecēju. Tu esi niecība. Es neesmu nekāda niecība pēc visiem šitiem te gadiem, kas tā rūpēja. Man jātiek ārā. Viņi ir tādi sliņķi, viņi neko nedara. Un sauc man par niecību. Es pat šobrīd nevaru priecāties par jauno dīvānu. Vienmēr kliekšana. Mamma vaino pārējos, bet nesaprot, ka pašai jāmainās. Lauris vairs nevarēja izturēt visu notiekošo. Lai izvairītos no konflikta mājās, viņš dodas uz tuvējo bāru, kur ierauga pazīstamu seju pasnieku Hariju Zariņu. Kas te, Harij? Sveiks! Ko tu te darba laikā? Nu, vecīt, ka tu esi visu dienu uz kājām. Ārā ir karsts un pats saprot, kaut ko atvildzējuši taču vajag, vai ne? Nu jā, nu tad
Ko tu tā pa dienas vidu rogā? Sastrīdējos ar sievu. Sievu ar to Žannu? Tieši tā. Tāds ir tas sievietes. Man jau tā visādi iet. Nu, te jau zini, tur. Tā lieta ar tām kredītkartēm. Kredītkartēm? Kaut kur. Es dzirdēju droši vien. Ak, par to tur. Jā, kaut kur mums te arī bombas klīt darbā par to visu. Nu jā, visi vaino mani. Nu, vai tev vēl kādu vaino? Nezinu. varbūt, ka te jau mums pasniegs. Nu, it kā aizstāv tām kredītkartēm. Nezinu, vēstules mums iznēsā, visas pasta atslēdziņas tev ir. Jā, man patīk tos humors. Zinu, vecīt, es laikam skriešu. Nu, ir jāvēlas, lai tev labi sokās. Gan jau viss būs labi, neuztraucies. Tas bija mūsu pasniegs Harijs. Es jau viņu sen pazīstu. Dažreiz viņš tāds dīvains. Lauris un Žanna pēdējās 2 dienās ir salīguši mieru. Arī elektrība atkal ir, jo Ome samaksāja parādu. Kas tas? Vēstule no policijas. Bet tagad atkal cita problēma. Kaimiņiene Nātre uzrakstījusi iesniegumu policijā par notikušajām sācībām, kurās vaino Lauri. Jūs tiekat turāts. Es domās par kārtējām zādzībām lūdzam ierasties 10:00 policijas iecirknī. Tas jau parīt. Lauri, ar teviem vienīgās nepatikšanas. Tad tu pazaudēji darbu, tad tu piekāvi priekšnieku. Tagad nepatikšanas ar kartēm. Es negribu dzīvot ar zagli. Lauri, saki, tu zagi tās kartes vai nē? Izskatās, ka tu esi paņēmis to naudu un grasies pamest mūs ar bērniem. Bet, Žanna, es taču mīlu savus bērnus. Es taču nemūžam neko tādu nenodarītu. Kaut vai mums būtu 1000 dažādu parādu. Žanna ir traka. Viņa domā, ka es to izdarīju. Tāds apvainojums. Ar Lauri neko nevar zināt. Viņš ir tik daudz sastrādājis. Ja viņš tiešām ir zadzis tās kartes, tad tas nebūtu pārsteigums. Žanna, sarunāsim tā. Tu man nāksi līdz uz policiju un liecinās, ka es neesmu neko slikti darījis. Jā, ja tas ir vajadzīgs. Ja tas ko līdzēs, bet tagad liec man mieru. Nu jā, viņa man reāli ir apnikusi. Ceru, ka viņa liecinās, ka es neesmu zadzis tās kartes. Pratināšanas diena. Lauris un Žanna ieradušies laicīgi. Lauris cer, ka sieva liecinās par labu viņam. Te, nu tas ir nedaudz nervozē, bet Žanna liecinās. Būtu bezgalīgi bezjēdzīgi, ja mani apsūdzētu par tādu kartēm. Es neesmu vainīgs. Lauri, nāc! Es negribu te nīkt visu dienu. Man jāskatās seriāls. Mēs nedrīkstējām filmēt pratināšanu. Pēc pusotras stundas Lauris un Žanna iznāk ārā. Izrādās, ka viss nenotika tā, kā Lauris bija cerējis. Žanna liecināja pret mani. Viņai bija jāatbild, kur es biju tajā laikā, kad no bankomātiem tika izņemta nauda. Bet viņa pateica, ka es nebiju mājās. Tas taču bija pirms 2 nedēļām. Kas tu to atcerēsies? Tev vienkārši vajadzēja pateikt, kur es biju. Bet tu man pat neaizstāvēji. Es taču nevaru melot. Par to taču var sodīt. Tas varēja būt jebkurš, es neesmu vainīgs. Tas varēja būt grobe, tas varēja būt bārmenis. Es nezinu, klauns, cirks. Varbūt tas bija tas pasniegs. Pasniegs? Kur tu te iedomājies? Tu esi traks? Es nezinu, ko lai dara tādā brīdī, kad sieva pagriež man muguru. Tev vienkārši vajadzēja man aizstāvēt. Man vajadzēja tavu alibi. Ja tev būs nepatikšanas, es aiziešu no tevīm. Nu, tu vari arī iet. No tevis tāpat nekāda labuma nav. Ar tevīm tikai problēmas, tu tikai ziekas vāri.
Es neapzadu tos kaimiņus. Tas ir šausmīgi, ka tādā brīdī sieva pagriež muguru. Tālien liekas, ka viņai viss ir vienalga. Es nezinu. Pēcpusdienā Lauras un Žanna ir nedaudz salabuši. Viņi atgriežas no tuvējā veikaliņa, taču nomocīto ģimeni sagaida jauns pārsteigums. Kāds ir noķēpājis viņu durvis. Jā, viens, paskaties, tas nenūs. Kā mēs dabūsim nost? Kas tad te ir notiks? Saka, huligānisms. Ja šitā turpināsies, es pārvākšos. Beidziet jūs ar savām apsūdzībām. Nepietiek, ka jūsu dēļ mums ir problēmas ar policiju. Un tajā novērošanas kamerā, kas bija ko? Es skaidri redzēju. Un tas bijāt jūs, kas tur bijāt. Un kas tos ir saķēpāji? Beidziet izlikties, it kā jūs nezinātu, kurš ir vainīgs. Viņi jau domā, Jur, ka tu esi tas darītājs. Jūs tā kā visi uz vienu roku esat. Jā, mēs gribam mierīgi dzīvot. Mēs negribam, ka jūs šeit esat. Gluži pareizi, Elizabete. Mēs visi gribam, lai jūs šeit varētu nedzīvot un izvaktos ārā. Es vēl parunāšu ar Grobi. Stulbie kaimiņi. Tikai problēmas dēļ viņiem. Tagad durvis ir jātīra. Es jau nezinu, kas to uzrakstīja. Viņus te neviens nemīl. Viņiem ir ļoti daudz ienaidnieku. Tā jau domāju. Nebūtu pārsteigts, ja mūs tuvākā laikā izmestu no dzīvokļa. Pēc nedēļas tas tiešām notiek. Ģimene saņem vēstuli no namsaimnieka Dāvja Grobes advokāta. Viņi tiek izlikti neapmaksāto īres rēķinu dēļ. Vēstuli no Grobes. Mūs izliek no dzīvokļa. Tas jau bija skaidrs, līdz kuram datumam. Ja mēs divu nedēļu laikā neizvāksimies no dzīvokļa, mums izliks ar tiesas lēmumu. Tad jau mēs varam padzīvot, kamēr notiek tiesa. Tu ko jocīga? Ja mūs izliks ar tiesas lēmumu, mums būs jāaiziet tāpatās, un tad parāds būs daudz reizes lielāks. Es zvanu Grobem. Viņš nedrīkst tā rīkoties. Neatbild, tu šim sēž savā dārzā ar kaimiņiem un dzerstās. Es aizskriešu līdz viņam. Ir grūti atrast tik īsā laikā jaunu dzīvokli 5 cilvēkiem. Es cenšos visu saglābt. Pusstundu vēlāk Lauris ierodas namsaimnieka Grobes zemes gabalā. Saimnieks neizskatās priecīgs viņu redzēt. Grobe! Ko tu dari, lasies projām? Ko jūs te darat? Kas tā ir kaut kāda sazvērestība, vai? Nē, mēs vienkārši esam draudzīgi kaimiņi. Un mēs Dāvītim nekad dzīvi par elli nepadarīs. Beidziet maisīties, jūs izlīmējat plakāts pa visu kāpņu telpu. Jūs uzrakstat riebīgu uzrakstu uz mūsu durvīm. Jūs domājat, ka es jūs te neatradīšu? Es redzu vēstuli saņēmāt, tur viss ir pateikts. Jā, es saņēmu, un es gaidīju kaut kādu cilvēciskāku attieksmi, bet, redzu, ka... Nākās sarunas viss ar manu advokātu. Viņš ir traks, viņam ir jāizvācās. Un tā nav mana problēma, ka viņš nonāks uz ielas. Man nav viņa žēl. Viņš ir pietiekoši daudz man sagādājis problēmu. Kas tā par sazvērestību? Vai ceļš uz cietumu jau sagatavos par manām nozaktajām kartiņām? Es neesmu neko zadzis, es jums 100 reižu to varu apsvērēt. Nolaicies projām, sadāk, es izsaukšu policiju. Policiju? Labi, izsauciet policiju, un es viņiem visiem pastāstīšu par jūsu izteiktajiem apvainojumiem. Par to arī var sodīt. Juri, palīdz man viņu izmest ārā. Ko jūs darat? Neaiztieciet man rokas nost. Pareizi, ka viņi izmet ārā. Mēs te tā jauki sēdējām, viņš te iebrūk un izjauc visu mūsu to skaisto pasēdēšanu. Smērdelis! Man reāls prieks, ka viņus izmet ārā. Ja viņi tā būtu turpinājuši, tad man būtu jāiesauc policija. Man nekas nesanāca. Teorētiski viņam ir taisnība. Mēs nevaram samaksāt īri, un mums ir jāpamet dzīvoklis. Bet mums nav kur iet, un tas nozīmē, ka mēs paliekam uz ielas. Vakarā bezdarbnieks Lauris sēž viens mājās. Viņa sieva Žanna ar bērniem ir aizbraukusi pie Laura mātes, lai pagaidām tur paliktu. Viņai notikušais ir par traku. Žanna vienkārši aizgāja, paņēma bērnus.
Agrāk viss bija tik labi, bet tagad... Vecie telefona rēķini. Tas nemaz nav tik vecs. Kaut kādi numuri. Kas tas pa numuru? Žocīgi viens numurs visu laiku atkārtojās. Uzzvanīšu. Jā? Kas tas bija? Kaut kāda vīrieša balss. Man šķiet, ka kaut kas nav kārtībā. Viņš pacēla klausuli un tūlīt nosauc viņas vārdu. Man liekas, ka viņa mani krāpja. Jā, un viņa vēl pārcēlās pie mammas. Ģimenes tēvs to nebija gaidījis. It kā ar policiju un izlikšanu no dzīvokļa nebūtu gana. Tagad šķiet, ka sieva Žanna slepus tiekas ar citu vīrieti. Jau pēc dažām minūtēm tēvs nonāk pie savas mātes durvīm. Viņš zina, ka Žanna ir tur. Margarita ir pārsteigta, redzot savu dēlu tik uztrauktu. Vai Žanna ir šeit? Kas notiek? Man ir viņa jārunā. Žanna bērniem šeit. Kas jums notiek? Kas? Vai tu mani krāp? Nē. Atzīsties, tu mani krāp. Es redzēju telefona rēķinu. Kādu telefonu rēķinu? Es redzēju telefona rēķinu. Man viss ir skaidrs. Tur viens numurs atkārtojās visu laiku. Kāds numurs? Klusāk, lūdzu. Bērni var dzirdēt. Beidz izlikties. Es tev jautāju vēlreiz, vai tu mani krāp? Kas tas ir par numuru? Kas tas ir par vīrieti? Kāds vīrietis? Es zvanīju uz to numuru, atbildēju kādu vīriešu balss. Kas viņš ir? Vai tu mani krāp? Labi, es izstāstīšu, bet ne visu klātbūtnē. Zem 4 acīm. Nu labi, zem 4 acīm. Bērni mani, kas notiek ar jums? Mēs iziesim ārā, kur sagaidīsim Lauri. 2 stundas vēlāk viņš iznāk ārā. Viņš izskatās pārskaities un apmulsis. Tas ir baigi briesmīgi. Izrādās, viņi man krāp ar pasnieku Hariju. Atklājās, ka tieši viņi zaga tās kredītkartes. Es nezinu, bērni vēl neko nezinu. Es laikam sūdzēšos policijai. Žanna beidzot man atklājās. Laikam nevarēja izturēt spiedienu. Agrā vai vēl tāpat tas būtu atklājies. Ko man tagad darīt? Doties uz policiju vai griezties pie advokāta? Jā, es visu izstāstīju Laurim, bet viņš man ir apnicis. Es vienkārši viņu vairs nevaru izturēt. Ne dzīvē, gultā, par vispār nerunāsim par to. Bet Harijs